Re! Viss ēters ir te! Būvniecības izmaksu sadārdzinājums un neparedzēti apgrūtinājumi, kas atklājās tikai demontāžas procesā, šobrīd kavē Valmieras teātra rekonstrukcijas norisi. Bet uzņēmums valsts nekustamie īpašumi meklē dažādas iespējas, kā rast papildu finansējumu, lai nākamā gada laikā būvdarbus tomēr pabeigtu. Valmieras teātra kolektīvas rekonstrukcijai paredzētās telpas atbrīvoja pērnagada septembrī, taču apaļajā zālē izrādes notika visu sezonu un būs skatāmas arī rudenī. Tāpēc arī, piemēram, teātra galdniecība aizvien atrodas teju vai būvlaukumā. Telpas garums šobrīd esot samazināts par 6 metriem, jo aiz pagaidu sienas jau rosās būvnieki. Šim pašam zāģim, lai varētu garenisi nozāģēt dēli, tad sieni jau traucē. Tie 6-metrīgie dēļi, kas tur ārpusē ir, tos jau es nevaru atkāpties, lai es viņus pāršķeltu visā garumā uz pusi. Viena liela daļa instrumenti ir sastumti stūrī, viņi praktiski neizmantojami. Caurlaide, ēvele, frēze, viņi tur ir nostumti, bet izmantot mēs nevaram. Tas nozīmē, ja jātais ir galds, krēsls, vai pat arī jāno evelēju dēļi, vairāki vienādi, tad to mēs tagad izdarīt nevaram. Pašlaik teātra rekonstrukcijas darbi kavējas aptuveni par 2 mēnešiem. Iemesli ēkas vēsturiskajos būvprojektos aprakstītais nesakrīt ar situāciju, kas atklājās demontāžas gaitā. Vietās, kur bija jābūt pamatiem, viņa nebija. Vietās, kur bija jābūt kolonām, kā noteiktā stiprinājumā, viņas nebija. Un tas viss nes līdz laika ekspertīzes un arī, protams, izmaksas. Otrs iemesls – būvniecības izmaksu sadārdzinājums valstī, kas atsevišķās pozīcijās, piemēram, betonam un metālam, jau sasniedzis pat 120%. Būvnieks mūs ir informējis arī par to, ka arī šajā projektā viņam šī te piedāvātā cena šiem darbiem ir būtiski sadārdzinājusies. Valsts nekustamo īpašumu pārstāvis RTV neatklāja, cik tieši liels varētu būt kopējais sadārdzinājums Valmieras teātra rekonstrukcijas projektā. To pamatotību vēl vērtējot eksperti, bet nenoliedz, ka tas varētu sasniegt pat 50% no kopējās būvniecības līgumcenas, kas ir 6,7 miljonu eiro. Par sadārdzinājumu projektā jau informēta Finanšu ministrija ar lūgumu piešķirt papildus finansējumu. Tas, protams, prasa kaut kādu laiku, tas nav, teiksim, tā ļoti ātri paveicams, jo ir skaidrs, ka ir jāsaprot, kur kādas rezerves, kādos projektos, kur kādi projekti, teiksim, citi termiņi kavējās, kur kaut kādas neizpildes, lai šo finansējumu, teiksim, atrast un pārdalīt. Evitai Sniedzējas pilktā atmiņā Valmieras teātra iepriekšējā rekonstrukcija, kas ilgatēju 17 gadus un sarežģītā jaunā Rīgas teātra rekonstrukcijas norise. Tāpēc par spīti dažādām grūtībām teātra kolektīvas būvdarbus pārņemto namu nevēlas atstāt. Pašlaik plānots, ka rekonstrukcija šeit noslēgsies tieši pēc gada un sagaidot teātra 100 gadi. Nākamā gada 23. septembrī lielajā zālē pirmizrāde piedzīvos Raiņa Luga, Jāzeps un viņa brāļi Ineses Mičulas režijā. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.